Dzīvē ir ļoti svarīgi nezaudēt ticību saviem spēkiem un konstanti virzīties uz saviem mērķiem. Un mērķi var būt daudz un dažādi, bet ir svarīgi tos vienmēr paturēt prātā un plānot to ceļu, kā mēs varam nonākt līdz tiem mērķiem, kas mums ir svarīgi dzīvē. Esmu saticis ļoti daudz cilvēkus un arī pats esmu pieredzējis to savā dzīvē, kad tu nonāc kaut kādā dzīves posmā, un tavā priekšā ir ļoti daudz grūtību. Un tu saproti to, ka šīs grūtības brīžiem šķiet gluži nepārvaramas. Un tev rodas jautājums, vai tiešām tas mērķis viss tā bija vērts, un vai vispār ir vērts virzīties tajā virzienā, un varbūt jāmet tam visam miers, jāmet plinti krūmos, un jānodarbojas ar kaut ko citu. Šis ir tas video, kas atgādina par to, ka nav jāmet plinti krūmos, ir vienmēr jāvirzās uz saviem mērķiem un ir ļoti svarīgi dzīvē nezaudēt ticību saviem spēkiem. Mums visiem var būt noguruma brīži, visiem var būt kaut kāds ticības trūkums kaut kādos konkrētos momentos dzīvē, bet ir svarīgi nezaudēt to kopējo maršrutu, uz kuru mēs virzamies. Un turpināt virzīties, lai katru gadu, katru mēnesi, pat katru nedēļu, lai būtu tāda sajūta, ka es virzos pareizā virzienā, ka viss tas, ko es daru dzīvē, tam visam ir kaut kāda nozīme. Ja pat apkārtējie cilvēki to neredz, tam nozīme ir, un es to nozīmi redzu. Un tas ir pats svarīgākais, vai tu redzi nozīmi tajā visā, ko tu dari. Un vispārēji tas nav svarīgi, ko citi cilvēki saka par taviem darbiem, kādi viņiem ir viedokļi par to, ko tu dari, nedari, kādā pozīcijā dzīvē tu esi, tas nav svarīgi. To visu var klausīties, bet to nevajag ņemt dziļi pie sirds. Jo tāpēc mēs jau esam indivīdi, tāpēc mums katram ir sava galva uz pleciem, lai mēs paši izvēlētos, ko mēs vēlamies darīt dzīvē un ko mēs nevēlamies. Un es izlasīju ļoti labu citātu. Practice makes progress. Tas nozīmē, ka praktizējot kaut ko, veltot tam laiku, mēs nonākam pie kaut kāda progresa, bet tas progress nenozīmē to, ka mēs kļūstam, nokļūstam kaut kādā perfekcionisma pozīcijā. Ļoti daudz cilvēku bieži saka, ka bieži ne pat saka, bet grib nonākt kaut kādā perfekcionisma pozīcijā, ne no kurienes. Pieņemsim, cilvēks, kurš nekad nav trenējies, grib, nezin, 10 treniņu laikā sasniegt super rezultāts. Cilvēks, kurš nav nevienu dienu strādājis, grib 10 dienu laikā, 10 nedēļu laikā sasniegt kaut kādas karjeras virsotnes. Cilvēks, kurš nekad nav interesējies par kaut kādu nozaru dzīvē, grib kļūt par ekspertu pāris nedēļu vai mēnešu laikā. Tas nav iespējams. Viss notiek dzīvē pakāpeniski. Viss notiek maziem solīšiem un ir ļoti svarīgi, ko mēs daram ikdienā un kam mēs veltam laiku, tāds arī būs tas rezultāts ilgtermiņā. Nav svarīgi tie mazie rāvieni. Viņi ir svarīgi tikai īstermiņā, bet ilgtermiņā ir ļoti svarīgi, ko mēs daram ikdienā. Cik daudz laika mēs veltam šim? Un cik daudz laika mēs veltam tam? Cik daudz tu pieņemsim lasi savā ikdienā? Cik daudz tu trenējies? Cik daudz tu nodarbojies ar kaut kādu finanšu plānošanu? Cik daudz laika tu velti katru dienu, lai nodrošinātu savu mentālu labu veselību, fizisku labu veselību? Cik daudz laika tu velti katru dienu, lai virzītos uz saviem mērķiem? Jo tas, ko mēs esam ieplānojuši savā galvā, tas pats pa sevi nenotiek. Tas vienkārši nevar notikt. Ja tu gribi nokļūt kaut kādā pozīcijā dzīvē, un tu neko nedari, lai tur nokļūtu, un tu vienkārši ceri, ka kaut kas tavā dzīvē notiks, tā nebūs. Tā visdrīzāk, ka nebūs. Un ja būs, tad tā būs loterija. Un loterijā, kā mēs zinām, iespēja uzvarēt ir ļoti maz. Tāpēc tas aicinājums ir tāds. Ja tev ir kaut kāds mērķis, virzies uz to, bet dari to katru dienu un maziem soļiem. Ja tev mērķis nav, meklē to, izvirz to,
atrod kaut kādu jēgu savā dzīvē. Jo, ja tu neatrod nekādu jēgu savā dzīvē, tad kāda jēga vispār ir eksistēt? Ir jādomā par šīm lietām. Tas ir vienīgais veids, kā mēs varam turpināt pašas attīstības kursu, kā mēs varam kļūt par labāku cilvēku katru dienu, un kā mēs kādā no dienām, tuvākā vai tālākā nākotnē, varam nonākt līdz saviem īstajiem sapņiem.